Pašā rīta agrumā solījām šorīt tikšanos ar blūza un funka karali no otra krasta, un mēs savus solījumus, protams, turam. Un tāpēc Gusts ir devies uz Zaķsalas sēkas pirmo stāvu, jo tieši tur arī pulcējas mūsu nākamie viesi. Jā, Gusts, labrīt, labrīt, Linda, labrīt arī klausītāji, skatītāji un visi, kas šajā brīdī arī turpina mūs skatīties. Tik tiešām blūza un funka karalis, tad vienkārši un īsi viņš ir pieteikts, bet, protams, amerikāņu mūzikas leģenda Bonijs Fīlds, viņš ir šeit Latvijā jau ne pirmo reizi, jau ir bijis arī viesojies agrāk, vakar aizvedījis pirmo koncertu Ulbrukā, vēl dosies uz Rēzekni, Saulkrastiem un Liepāju, bet šodien mums ir iespēja šeit gan ar viņu aprunāties, gan arī ar citiem mūziķiem tikties, tajā skaitā arī ar Mārtu Kalniņu parunāt no Latvijas pavadošās grupas sastāva. Viņi te ir vairāki. Labrīt visiem! Good morning! Good morning! Good morning! Happy to see you here. Dažus jautājumus dosim Bonijam arī pēc kādu brītiņu, bet at first, if you allow me, I will start with Marsis with some introductory questions. Enjoy yourself. Marsi, ir aprindas, kurās Bonijs Fīlds ir zvaigzne, bet neapšaubām ir mūsu skatītāji, kas varbūt dzird šo vārdu pirmo reizi. Kas ir tā obligātā vizītkārte, ko tu no savas puses teiktu, kas ir jāzina par šo? Nu, kā var teikt, mūzikas lingā monstro, ja, droši vien. Bonijs ir, tā kā varētu teikt, tiem, kas neziņa, ja, tiksim, nu, arī varbūt tiem, kas neklausās ikdienā blūzu un nav tur tādi kvēlākie blūzu fani, viss lielākā daļa tā padziņa, teiksim, varbūt tāda Eric Clapton vai ne, un B.B. King, nu, tādus lielos vārdus. Tad Bonijs būtu tā kā tas nākošais solis, viņš ar viņiem daudziem un visiem spēlējis ar tiem, tieši tiem, nu, tās vecās gvardas, tieši tiem blūzu visiem aizsācējiem, man liekas, pat arī princu kaut ko, un, nu, tā to vārdu droši vien daudz zina, un tā kā, jā. Šoreiz ir plašāka geogrāfija. Viņš viesojās Liepājā pirms 5 gadiem, ja nemaldos, pārpildīt zāle, ovācijas sajūsme. Tagad ir izvērsts viņš vairāk pa Latviju, plašāk, ja? 4 koncerti kopā. Jā. Nu, nav tā, ka pagājušā reize arī nebija pirmā reize. Viņš ir bijis arī vēl, mēs esam spēlējuši Ventspils pilsētas svētkos, noteikti atceros. Un agrāk Bitas blues klubā, Latvijas blues, bet tas bija pirmo reize, kaut kāds varbūt 10 gadus atpakaļ, man liekas, kad mēs viņu spēlējām. No. Un tad, jā, nu šoreiz es kā sanācā bešķiņu arī parādīt Latgalei tur. Tas tā kā varētu būt, zin kā, mūsu aizbraukts Latgalts, tā kā viņiem uz New Orleānu varbūt. Latvijas New Orleānu būtu tagad jaunā. Pajautāsim, jā, Bonijam par to, kādu ceļu viņu veda šurp uz Latviju. Bonij, you have been several times already to Latvia. This is not the first time, so what leads you back? What makes you come back? Are the organizers of some fests or you have your path leading well, here? It's always great to come back to Riga because the audience and the Republic, they really love the blues. Mm. So that gives me, you know, the opportunity to come back and present the blues to you. Mm. So I'm loving it. Yeah. Viņš saka, ka viņš novērtē šo iespēju, jo ir patīkami atgriezties uz vietu, kur publika tiešām ar deksmi klausās un ir īsti blūza, tā kā fani karsēji, līdzjutēji un klausītāji. Tā kā tas arī iepriecina un tas arī atveda uz šajien. Noteikti arī pajautāsim vēl par tām gaidām, jo koncerti dažādās vietās un varbūt, ka tas arī kaut ko var pamainīt. What are your expectations regarding those places you are visiting now? Because your geographical scope is a little bit wider, although quite narrow in... I guess in global terms. Well, you know, I always look for a good audience. You know, the better the audience, the more the party will be. Oh. So, you know, I expect a good gathering so we can all have some fun together. Yeah. Prieciņš kopā un ballīte, jeb tāda pārtīs. Ja? Kārtīgi ballīte kopā, tur, kur ir laba publika, vienmēr arī izvēršas. Un tā ir tā, kas var iedot dzirksti un no dienu iepriecināt. Bet par mūziku, jā, kas tad viņš īsti ir? Bluesmenis vai blues funk speciālists? Kā tas kombinējas? Kā viņš sevi pats saredz? What is blues to you? Or can I call you a blues man or still you're a blues funk monster? Well, you know, what is your title, actually? Personally, I just consider myself a musician. In general. But, you know, blues is my forte. You know, people pick out to play jazz, people pick out to play soul music, hip-hop, rap. My forte is blues. And you combine still it with some additional spices. Well, you know, that makes it even better. It's like a soup. You know, you make a soup, but you add your spices in there to make it even better. Kā
Kā saka Bonijs, tad viņa tas pamata, tas forte, viņa tas virzītājs, vadlīnija ir blūzs, bet, protams, ka viņš tā kā labā zupā arī pieliek citus ingredientus, jo tas tikai piešķir vēl vairāk garšiņu un nu, tad bagātīgāku virumu arī rada, ko noteikti ir prieks baudīt. Un tieši tā noteikti būs arī šajos koncertos. Mārci, kā Latvijas mūziķi iejūtas šajā stilistikā, šajā zupā, ja, kurā ir tik daudz garšvielu? Kā jūs saslēdzat? Tu pa mums runāties vai citiem Latvijas mūziķiem? Nu, es domāju, ar paudošo grupu šoreiz. Jā, vairāk, jā ne, nu, mums jau droši vien, ka tie ir ok, jo nu, tas jau tas, ko mēs darām nu, pārsvarā ikdienā, vairāk vai mazāk ar dažādos, varbūt ne tieši šādā kombinācijā, bet nu, ar Latvijas bluesbendes un tās, ka Jānis ir agrāk daudz gadu spēlējis un tāpat joprojām ik plaikam un brāls, tā kā zivs ūdnī. Varenī, kas ir tas, kas ir, nu, varbūt tas akcentiņš, kas ir sagatavots jums šim rītam? Tas būs kaut kas ļoti reprezentatīvs, tipisks vai vienkārši Bonī izvēlēts improvizācijas elements, kā zinu, viņš tu variācijas uzsāc. Tas būs piespēlēt. viens no viņa skaņdarbiem un varbūt tāds tieši, lai parādītu vairāk to viņa blūza šķautu, jo, ja tu jāpirms tam viņam jautāji par to, vai tas blūza vai funks vai kā, ir, teiksim, tas blūza šeit mūsdienās tāpat kā, kur sāko no klasiskās mūzikas, no džēza, viss jau ir attīsties, tas vairs nav tas, kas, nu, bija, teiksim, 70 gadus apakaļ vai ne tikai, nu, tā ļoti šaura un blūza arī, tur ir funks, sols un viss, tas ir, teiksim, tāda pamats blūza, bet ar visiem, un šitais arī būs tāds vairāk funka, funk, sola, tāds, teiksim, tāds Boniem raksturīgs. Nu, ko, tad laiks ir, noteikti, jums dot vārdu. Boni, this is time for... Pirms, es varu tā ātri pareklamēties. Nu, ko tu reklamēt? Es gribēju teikt par tiem pasākumiem, ko tu jautāji par visiem tiem, kas ir šeit, šī reģionā, un nebrauc uz Latgalu vai uz Lietuvu. Savukrast kultas. Jā, tas kultas, jo tas būs baigais blūs. Tur būs arī no Kanādas, no Meksikas, būs no Meksikas viesi un vēl arī vietējie. Tā kā droši, kas viņam patīk un grib dzirdēt Boni un vēl citus, tad tuvākajā reģionā var... Time for soup with the Bonifields flavors. Yes, floor is yours. Something. Let's play something. Welcome. All right, we're going to play Changing for the Future for you. Changing.